Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra koncertu pastāvīgi apmeklētāji būs ievērojuši, ka orķestris reizes sezonā izrāda mēmā kino šedevrus un spēlē tiem muzikālo pavadījumu. Šī vakara koncertam izvēlēta 1928. Gadā uzņemtā ikoniskā mēmā kino klasika Ašeru nama gals. Koncerta pirmā daļa klausītājs aizvadīs uz komponisti Jura Karlsona uzburto Raiņa Varoņa Jāzepa idejas stāstu. Ideja īsteno diriģents Ainars Rubičs un plašāk par to stāstu Ilze Stranga. Ārkārtīgi daudz man ir jautājuši. Šausmu filma! Ja? Tā gluži nav šausmu filma. Skatoties ar 28. Gada cilvēku acīm, un tas bija mans tāds grūtākais uzdevums tiešām atmest cilvēces uzkrāto pieredzi saistībā ar kino un vispārībā ar mākslu. Diriģents Ainārs Rubičs šī vakara Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra kinokoncertā no 12 mēmajām filmām izvēlējies tieši franču kinoimpresionista Žana Epšteina filmu Ašeru nama gals. Tās pamatā Edgara Alana Po šausmu stāsts. Man nācās diezgan daudz piespiesties pie tā, lai es apstādinātu savu dzīvi, jo dzīve tiešām bija jāapstādina. Iet savā darbtāpā, ieslēgtu datoru un skatītos šīs filmas klusumā. Mūzikas izvēle radusies tad, kad diriģents baudot klusumu, filmu rūpīgi noskatījies un baudīs tā laika skaistuma ideālus un atmosfēru, kas šausmas izraisīja pirms 90 gadiem. Es vēlēju paturēt Debussy, vēlēju paturēt franču impresionismus, tāpēc ir Rafaels, tāpēc ir Darius Mio, Onegers, tāpēc ir, ja, kas arī ir šis franču sešanieks, ja, tā laika. Laikmeta komponisti un jā, lai bilde laikmetīgi sakrīt ar mūziku. 21. aprīļa kinokoncertā pirmajā daļā skanēs Jura Karlsona Jāzepa vīzijas. Opus pilns Tallīna noslēpumu. Dziedātāja Daumanta Kalniņa balss klausītāja aizvadīs uz senu koptu klosteru Ēģiptē, kuru vairāk kārt apmeklēs arī pats komponists. Jāzeptiem ir ļoti sāpīgi un ļoti grūti realizējami. Bez tam, lai uzrakstītu šādu darbu, ir vajadzīga atslēga. Un tā atslēga sākas jau pašā sākumā, kur skan sūfiju himnas. Sūfi ir viena no tām reliģijām, kur piedošana ir pats galvenais dvēseles, pat galvenā dvēseles būtība. Tā kā šī piedošanas tēma un spēja stāvēt pāri savām sāpēm, bet tās nest sevī un atrisināt. Tā kā, nu, tas ir tāpat kā dzīvē mums visiem. Kinokoncerts kļūs par Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra tradīciju. Tas izskanēs šovakar Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.